Uzņēmējdarbības attīstība Latvijā un pasaulē, Latvijas nodokļu politikas ilgtermiņa stratēģija, uzņēmumu iedvesmas stāsti. Tie ir tikai daži no jautājumiem, kurus formā izaicinājumi biznesa vidē aktualizē uzņēmēju biedrības, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera pārstāvji, kā arī citi eksperti. Šoreiz par uzņēmēju tikšanās vietu bija izvēlēta Jēkabpils pilsēta, dodot iespēju arī tās blakus novadu uzņēmējiem dalīties pieredze un gūt jaunus sadarbības partnerus. Forumam ir arī vairāki citi mērķi. Pirmkārt, uzņēmējus iesaistīt biznesa vidas pilnveidošanas jautājumos. Līdz ar to mēs šodien apspriedām virkni aktuālas lietas saistībā ar nodokļu politiku citiem jautājumiem. Tas ir viens. Otrs mērķis, kā jau biznesā ir ļoti svarīgi savā starpā tīkloties. Es tomēr vērtēju pozitīvi tādas tikšanās. Galu galā satiekās ar citu pilsētu uzņēmējiem, kaut vai parunājas un nelielu pieredzi viens otram izstāstu. Šādas sanākšanas reizes ir ļoti vērtīgas, jo te saplūst kopā gan pašvaldība, gan biznesa, gan eksperti. Un nepiespiestā gaisotnē tiek izrunāti visi jautājumi, kas uz to brīdi ir ļoti aktuāli un sāpīgi. Šobrīd aktuālākā problēma uzņēmējdarbībā ir neskaidrība par nākotni, stāstu uzņēmēji. Tehnoloģijas attīstās, mainās likumi, nodokļu politikā nav jūtama stabilitāte. Uzņēmumu attīstību ietekmē arī vairāki ārējie no pašiem neatkarīgi faktori. Elektrība mūsu pašu uzņēmumam. Par pieslēgumu iepriekš mēs maksājām 90 eiro bez patēriņa. Pēc šīm te pārmaiņām pienāks maksāt jau 408, tas ir praktiski 400 eiro katru mēnesi, nāk klāt pilnīgi ne par ko. Tas ir gandrīz 5000 gadā, kas ir priekš mūsu uzņēmuma samērā liels sloks. Tas ir, lai nopelnītu šos te 5000, ir jāpalielina apgrozījums par kādiem 100 000, kas ir tā vienkārši tas nederās. Mana pieredze ir uzņēmējdarbībā jau 27 gadi, un es teikšu, ka šis periods ir pagaidām visgrūtākais. Ir ļoti liela nenoteiktība, neskaidrība, neprognozējamība attiecībā uz nodokļu politiku. Viens. Otra lieta, kas visus absolūti satrauc, ir tas, ka bieži vien, kā arī viens no Jēkabpils uzņēmējiem teica, ka tā politika ir tāda, ka ja terorists ieskrien pilnā kinoteātrī, tad droši paliek nedroši, mēs uzspridzinām visu kinoteātri, ja? Lai tik tas terorists ir beigts, vai tie būtu, kādi krāpnieki ar kases aparātiem, mēs visiem uzliekam slogu. Ja ir kādi, kas negodprātīgi izmanto mikrouzņēmumu nodokli, mēs aizklapējam vispār režīmu ciet. Jēkabpils uzņēmēju biedrībā ir aptuveni 30 visdažādāko sfēru uzņēmumi. Eksperti uzsver, ka arī kopumā Latgalē uzņēmumu kļūst arvien vairāk un ir svarīgi sabiedrību informēt par to veiksmes stāstiem. Latgale īpaši neatšķiras no citiem reģioniem. Varbūt mēs esam tālāk no Rīgas, varbūt neesam tik strauji augoši, bet mums ir gan labie piemēri, gan veiksmes stāsti. Bieži vien cilvēkiem ir tā sajūta, ka veiksmīgs uzņēmējs noteikti ir zaglis vai negodīgi strādājošs cilvēks. Tā nav. Tā noteikti nav šodien, un mēs redzam ļoti daudz, un tirdzniecības rūpniecības kamerā ir tūkstošiem biedru, un mēs redzam, ka cilvēki ar savu entuziasmu, ar darbu ir tiešām tikuši turīgi, un ir ļoti svarīgi, lai aizraut arī jaunos cilvēkus šajā virzienā. Jau pieredzējušie uzņēmēji mudina jauniešus būt drosmīgiem un mērķtiecīgi strādāt pie savu ideju īstenošanas, jo neviens cits kā tikai paši vietējie iedzīvotāji spēs nodrošināt Jēkabpils un citu reģiona pilsētu un novadu ekonomikas un labklājības izaugsmi.